30. novembrī Latvijā tika uzsākts apjomīgs klīniskais pētījums zobu implantoloģijas jomā. To veic Šveices kompānija Strautmann, pasaules līderis zobu implantu ražošanā, pazīstams ar ievērojumiem ieguldījumiem klīniskajos pētījumos, kas regulāri tiek veikti dažādās pasaules valstīs. When it comes to the surface is a completely new product. Ierunājam par produkta virsmu, tad tas ir pilnībā jauns produkts. Tirgu nav cita produkta, kam šo varētu pielīdzināt. Šajā sistēmā ir pielietotas inovatīvas metodes. Neko līdzīgu šim neatradīs. Neviena cita kompānija nepiedāvā šādu risinājumu. Pacienta ieguvumi šīs sistēmas izpildījumā ir elastīgums, gluda virsma un izturība. Pilnīgi jauns produkts tirgū, kas ir pētīts gan in vitro, gan kodiena asimilācija, un ir pierādīts, ka tā ir 10 000 kodienu izturīga sistēma ar 5 gadu garantiju, un nolietojums ir minimāls, salīdzinot ar citām sistēmām. Pētījumā, kas tiek veikts Rīgā, mēs salīdzinām jaunās sistēmas izpildījumu ar iepriekš lietotajām. Materiāli, ko izmantojam Novolog sistēmā, ir jaunums. Ogleklis dod īpašību, ka materiāls var būt gan ļoti izturīgs, gan elastīgs, un tas nozīmē, ka Novolog izturība nemainīsies arī ilgtermiņā. Variant, kuram idot visu šo izpētījumu, kad stāvās tikai 2 implantāta vietā 4 un 6, un pārdēlēta eksistējošā sjomnā plastīnka, un tā iegūst tādi kreplēņi ar šiem zubniem implantātam. И в чем суть, скажем, этого лечения, что человек за очень приемлемую цену получает полностью другое качество жизни. Штрауман, скажем, патентовал и выпустил на рынок новый материал, который, по прогнозам ученых, должен быть 10 раз лучше противостоять износу, чем предыдущий. Калькадз, 3-4 года запакались, дезган дауз в этой локаторе типа абатментус. Taču ar laiku tie man nelikās vairāk tik droši kā sākotnēji, jo problēmas rodas ar to, ka detaļas nodilst ātrāk. Ir pacientiem specifiskās šo detaļu uzbūves dēļ, ir bieži vien problēmas pacientiem pašiem sākotnēji tik galā un saprast, kā protēzi ielikt un izņemt ārā no mutes. Tās ir tās galvenās problēmas, ar ko es saskaros ar lokatoru tipu abatmentiem. Ir dažādi tie pacienti, kas ierodās. Ir pacienti, kas ierodās, kuriem trūkst vienas zobas un kurus tieši satrauc tas vienas zobu trūkums. Un viņam ir samazināta dzīves kvalitāte attiecībā par to. Ir pacienti, kuriem nesatrauc vienas zobu trūkums, bet sāk satraukt tādas situācijas tikai tad, ja tiek kaut kas notiek ar priekšzobiem, ka tas ir vairāk vizuāli redzams. Man jau ieteica draugi. Un es vēl konsultējos ar citiem cilvēkiem, ja, kuriem ir tāda veida protezēšana. Viņi visi vienā balsī atzīst, ka tā ir tāda ļoti apsveicama lieta. Es tiešām gaidu, ka man uzlabosies tā dzīves kvalitāte. Ja pašlaik ir grūti. Šāds risinājums, protams, ļoti uzlabo pacienta iepriekšējo protēzi, jo ārstēšana ar 2 implantiem skaitās zelta standarts, lai uzlabotu pacienta protēzes turēšanos, retenciju un stabilitāti. Šis ārstēšanas veids palīdz pacientiem ar pilnīgu zobu zudumu, lai uzlabotu esošās vai jaunās protēzes turēšanos. Latvijā šāds zinātnisks pētījums notiek pirmo reizi. Klīniskā pētījuma pirmais etaps norisinājās no 30. novembra līdz 2. decembrim sadarbībā ar Rīgas Stradiņa Universitātes Stomatoloģijas institūtu un Zobārstniecības klīniku Adenta.